Re! Viss ēters ir te! Valsts policija aizturējusi jauniešu grupu, kas vairāk kārt aplaupījuši par sevi jaunākus bērnus, kā arī fiziski uzbrukuši garām gājējiem. Nepilngadīgo grupējums galvenokārt uzdarbojies Ķēngaraga mikrorajona skolu sporta laukumos, kur gājuši klāt par sevi jaunākiem bērniem, pieprasījuši atdot telefonu un citas vērtīgas lietas, draudot ar vardarbību. Maijā policijas Ķēngaraga iecirknī saņemti vairāk nekā 5 iesniegumi par šādiem gadījumiem. Jūlija vidū likumsargi aizturēja vienu no grupas dalībniekiem un tiesa personai kā droši līdzekli piemēroja apcietinājumu. Augusta sākumā aizturēti pārējie 4 grupas dalībnieki, kuriem piemērots drošības līdzeklis – policijas uzraudzība. Valsts policijā uzsver nevienam, kurš kļuvis par laupītāju upuri, nav jājūtas vainīgam un nav jābaidās ziņot par notikušo. Pēc iespējas ātrāk, pēc tā notikuma, piemēram, jāvēršās pie kāda garām gājēja, jo bieži vien jau mobilais telefons ir viens no tiem, ka laupītāji paņem, lūgt palīdzību, izsaukt policiju, atcerēties, kurā vietā tevi aplaupīja, jo bieži vien tur ir kaut kādas novērošanas kameras, kas mums palīdz šo te personu, kura ir uzbrukusi, arī notvērt. Un jo mēs ātrāk ziņojam policijai, jo lielāk iespēja mums arī uz karstām pēdām šo te pāri darītāju notvērt un arī attiecīgi saukt pie likumā noteiktās atbildības, ka arī ir iespēja, ka šīs te mantas cilvēks atgūs. Grupas dalībnieki atzīti par aizdomās turētajiem zādzībās, laupīšanās, zakto mantu realizācijā, kā arī par huligānisku uzbrukumu kādam garām gājējam, kuram nodarīti miesas bojājumi. Daļu no nolaupītajām mantām policisti atguvuši.